Šajā terasē var uzņemt teju 50 cilvēkus, taču tā vietā, lai uzņemtu viesus klātienē, kafēnīcām un restorāniem, vēl aizvien ēdienu ir jādod līdzņemšanas plasmasas traukos. Šeit mēs varam vienu galdiņu, tas ir viens, divi, trīs, četri, pieci. Ir ziema pagājis, es varbūt varu uzreiz neatminēties, kur mums visi galdiņi stāvēja. Vienmēr sakot, mums ir paveicies, ka mums ir tik liela terasa. Es zinu, ka daudz kolēģi nevar lepoties ar to, jo viņiem varbūt nav tik daudz vietas, bet katrā ziņā, ja būs šāda iespēja, kā cilvēks mēs varam apkalpot terasē, mēs varam pilnīgi droši nodrošināt visas distancēšanās. Lai gan ēdināšanas uzņēmumu apgrozījums ārkārtējās situācijas laikā ir krities par 70%, uzņēmumu vienreiz lietojamo trauku apjoms ir divkāršojies. Akcijas nē plasmasai jā terasēm autors saka, runa nav par labu dzīvi, runa ir par izdzīvošanu. Šī te terašu atvēršana dotu Latvijas valdībai bezmaksas iespēju ļaut nozarei izdzīvot. Tas no Latvijas valsts budžeta neprasa ne eirocenta, bet nodrošinās tūlītēju arī ekonomisku efektu un arī sabiedrības tādu emocionālā noskaņojuma uzlabojumu. Vēl skaudrāk klājas tiem ēdinātājiem, kuri šajā laikā nav saņēmuši nekādu atbalstu no valsts. Mēs gribam strādāt, lai spētu un dotu iespēju izdzīvot arī tiem uzņēmējiem, kas grantus un pabalstus nav saņēmuši un tādējādi glābtu faktiski ēdināšanas nozari īpaši reģionos. Akcijas autori cerot uz valdības atbalstu un izpratni akciju pozicionē tieši uz plasmasas apjomu, esot aprēķināts, ka Latvijā ir mēneši, kad izmantoto vienreiz lietojamo trauku skaits var sasniegt pat 40 miljonu. Vienību. Šīs te vienreizējo trauku kaudzes ne tikai, teiksim, piepilda tūmā esošās atkrituma tvertnes, bet vismaz viena trešdaļa, ņemot vērā varbūt arī mūsu sabiedrības nevisai tādu uzmanīgu attieksmi pret dabu, vienkārši tiek izmestas vidē. Mētājs pa krūmiem, zālieniem un tā tālāk. Uzņēmēji ir arī pārliecināti, ka klienta apkalpošana ārā terasēs rada daudz mazāku epidemioloģisko apdraudējumu. Mēs uzskatām, ka šāda ēdienu baudīšana dezinficētās, pieskatītās terasēs noteikti daudz drošāk nekā uz ietvēm, uz parka soliņiem vai uz atsevišķos gadījumos elektrības kastēm vai citās vēl eksotiskākās vietās. Nozare tikusies ar Dumbikumu, kurš paudis atbalstu ārā terasēm. Šobrīd nozarē cer, ka atļaujot apkalpot viesus ārā terasēs, pie viena galdiņa varēs sēdēt līdz 8 personām, kas nav vienas mājsaimniecības pārstāvi. Elīna Krūkle, Reinis Žagariņš, RedTV. Attālinātās mācības sagādājušas pamatīgu pārbaudījumu daļai skolēnu. Un tieši šajā laikā, bažās par sekmju izrakstiem, pieaug interesi par privātu skolotāju pakalpojumiem. Tā atzīst biedrībā Jaunatne Latvijai. Agrāk, pēc sākuma skolas un pamatskolas, tas pieprasījums bija ļoti, ļoti simbolisks. Šobrīd atkal nevarēšu pateikt konkrēti skaidrs, bet nenoliedzam, tas pieprasījums raudas arī pēc tās vecuma grupas. Šogad pat izveidota īpaša platforma, kurā pieejams privātskolotāju saraksts. Bijis lielākais pieprasījums, un tas tā vienmēr ir bijis, ir pēc matemātikas un angļu valodas. Tie ir tie divi klupšanas akmeņu skolēniem. Kompetenti tiešām ļoti, ļoti profesionāli privātskolotāju ir maz. Tas grafiks ir pilns ar skolēniem. Līdz ar to viņi pat tā neko jaunu nevar paņemt klāt. Arī privātas stundas noris attālināti, tikai retos gadījumos klātienē. Reģionos dzīvojošie tā iemesla dēļ pat esot gatavi mērot ceļu uz Rīgu. Līdzīgi atzīst arī biedrības skolēns LV pārstāvis. Audzis tieši pēc šīta pandēmijas sākuma martā un turpinās šis pieprasījums arī šobrīd. Tie aptuveni dienā no aptuveni 10-13 šie ieraksti mūsu Facebook grupā, kas ir privāti skolotāji un skolēni, un attiecīgi vēl vairāk ieraksti mūsu mājaslapā skolēns LV. Tiesa gan lielāka interese izrādota 12. Klašu skolēni, kuriem pavisam drīz jau valsts eksāmeni. Un Daniels Zeltiņš saka, šobrīd esot gana daudz pedagoģijas studentu un pašu skolēnu, kuri gatavi dalīties zināšanās bez atlīdzības. Skolotājs pats izvērtē pēc savām šīm te kompetencēm, spējām,
kad nu, šo te cenu viņš grasās prasīt no skolēniem. Liela tendenci parādījusies šis te moderātoru nepieciešamība pamatskolā, kur vecāki tieši meklē skolotāju vai vecākas klases skolēnu, kas ir gatavs miešim pamatskolas skolēnam, kā sacīt, palīdzēt, iziet caušim attālinātajiem mācību procesam. Tikmēr organizācijas mammām un tētiem LV vadītāja Inga Akmentiņa Smiltiņa RTV ziņām saka, visos laikos privātskolotāji vecāku vidū esot visai apspriests temats. Organizācijas komunikācija kanālos gan neesot novēroti pastiprināti palīgā saucieni. Tādā pēdējā brīdī kaut ko saķert un sagrābt faktiski nav iespējams. Parasti skolas aicina nu, neizvēlēties kā to primāro palīdzību privāta skolotāja un sāka nācēt uz skolu, izmantojot skolas resursus, un es pilnībā tam varu piekrist. Inga Akmentiņa Smiltiņa domā, mācību gadu izskaņā labāk nejaukt galvu, piesaistot profesionāli. Ko tas īsti nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs pieņemam svešu cilvēku, kurš faktiski nezin, kāds ir mans līmenis, nezin, kāds ir mans grūtības. Vecāki vairāk runā par šo, ka viņi nevēlas to savu bērnu dzīt, saprotot, cik tas ir sarežģīti, un caur to arī izprot to nozīmi. Ko tad tās atzīmes, ka tās atzīmes šobrīd galīgi nav galvenais? Apmaksa par privātu skolotāju ir ļoti dažāda, bet vidēji 10 līdz 15 eiro par vienu akadēmisko stundu, jeb 45 minūtēm. Un aplēses liecina, ka šādas stundas, lai apgūtu vielu veiksmīgi, vajag minimums 5. Santa Adamson, Marek Sēķis, RTV. Tagad ir sākums tikai visam. Krapau gredīsiņu un lociņu un dillīs. Un zemeni iztaisās uz ziedēšanu un būs odziņš. Ēriku Tomsonu, kurš pirms vairāk nekā 70 gadiem slepus vecā zvejas laivā uz Zviedriju veda bēgļus, tagad RTV ziņas satiek mundru un žiperīgu paša siltumnīcā. Laikā gulēt, laikā paēst un uzturēt garstāvokli, galvenais garstāvokli jābūt labam un tā viss notiekās. Jā, papriecājās atceries skaistās jaunības dienas un tas uzreiz mākoņi taukšu, un jā, drugums garstāvokas, tā kaut kā mēģinā pārvarmēties. Es uzreiz braucu smakšķerēt, jo man slikst tāju garstāvokas. Es atvēlos uz briedu un vēl kasarīšu. Uz siltumnīcu viņš dodas katru dienu – sniegs, lietus vai vējš. Brauc ar roleri un, kā pats saka, dodas pasildīties un gūt prieku. Un mēs vēl rīt neslimējam, mēs jau esam tā kā rukkām divzīm. Es jūtos labi, normāli, viss tā kā jauns puikas, kaut arī 103. Gadsiets. Ēriks Tomsons pārdzīvojis dažādus režīmus un dzīves apstākļus. 1944. Gada notikumi, kad kopā ar 8 braucieniem jūrā palīdzēja izbēgt pretošanās kustību dalībniekiem, šķiet atmiņā palicis visspilgtāk. 1947. Gada apcietinājumu un pēcāk 10 gadus ilga stingra režīma izsūtījuma no Riļskā gan atmenis nelabprāt. Mēs bijām trīs soni – Pētersons, Jansons un Tomsons. Un tas Jansons un Pēters palika aprecējās Gotlandē un tagad aizgāja čučināties. Jūrskolas klasbiediem nav nevienu vairāk. Un tā drūmāki dzīvo, bet dzīvoju. Cienījamā kunga ģimene atklāja savu klases un cīņu biedru zaudējis pērn COVID-19 dēļ. Ēriks Tomsons RTV ziņām atzīst, šajā pandēmijā rūgtākais ir tas, ka nav iespējas ciemoties. Pietrūkam nevarēja ne man mazbērni, neviens nākt pie mani ciemos. Es biju tāds kā norobežos no sabiedrības. Bet tas ir, man liekas, ka tā tuvojas, bet būs uzlabojumi. Šāda pārliecība Ērikam Tomsonam ir arī tamdēļ, ka pirms dažām dienām vakcinējies pret COVID-19. Taču šī nav vienīgā mūžā saņemtā pote. Pirmā pote man bija kāds 7 vai 8 gadi, tās galīgi sīkais. Man iepotēja plecās 4 stripiņas pret bakām. Tās rēcas, ejas, jo riebīgas slimības.
viņa atsāja pēdus un tādas kravēles un kaut kas, un man iepotē, un es tik tādi, bija kāds atzīstās ripiņi, es atkrietu no kas no. Ēriks Tomsons vēl piebilst, pirmās potes rēti joprojām redzama, šo sērgu pārciet sveiksmīgi. Un tādā es iepotē uz COVID-19, un viss normāli, vēl tā dienā dusiņ, tā kā es jūtu kā kaut kā. Tā kā galva, tā kā reiz bairākā. Tas ir tāds lidojošais, ka tu nezini, ko tu noķirzi. Un ja tu Rīgā iet arī bariņā kaut kur, un nav mutas aizsargzi, nekā tu nezini, ko tu noķirzi. Tā tā gmājā un šīs un grēsjā. Nebūt vienaldzīgiem, nebūt vienaldzīgiem. Tā, man jau nebūs, lai kas notiek, bet vajag būt uzņēmībai savai un izdarīt to, lai kaut kā izšķiet nepatīk. Santa Adamsona, Mārtiņš Balka, RTV. Izmaiņu mācību norisē skolēniem dēļ, daļai atsākot tās organizēt klātienē izglītības iestādēs, SIAVTU Valmiera informē, ka atjaunot vairāk autobusu reisi, kas pielāgot skolēnu mācību laikam. Smiltene Aumeisteri Gauvi Gaujien, 6:40 un 15:10, Gaujiena Gauvi Aumeisteri Smiltene, 7:50 un 16:35, Maršruta Valmiera Madona autobus, kas no Valmieras autos darbadienās izbrauc 7:30, apstājas arī pieturā Trikātes skola. No 16. aprīļa tiks atjaunots reizes piektdienās Rīga Valmiera 17:50.